Čempionāta kvalifikācija Andris Auziņš. Pēc veiksmīgi aizvadīt 2014. gada Eiropas čempionāta kvalifikācijas turnīru, kur Latvija spēja uzvarēt Slovākiju un izcīnīt nešķirt pret spēcīgo Ungāriju, šodien mūsu handbola līdzjutēji gaidīja ar cerību uz izdevīgu izlozi 2015. gada pasaules čempionāta kvalifikācijā. Jāsaka, ka izloze mūsējiem pietiekami veiksmīga. Esam ielozēti 5. apakšgrupā kopā ar Portugāles, Bosnijas un Hercegovinas, kā arī Igaunijas handbolistiem. Nākamajā kārtā iekļūst tikai spēcīgākā apakšgrupas komanda. Mūsu grupa nav vajag komanda. Es uzskatu, ka vienīgā grupa, ka mums nav favorīts un nav tā komanda, kurš paliks 4. bez varianta. Mums visiem 4 komandām ir šans tikt tālāk. Es uzskatu, visi 4 komandi ir gan līdzīgi. Pēc pēdējās spēles pret Horvātiem Ardievas izlasē teica 2 mūsu pieredzējušie valstsvienības spēlētāji - Armands Uščins un komandas kapteinis Margots Volkovskis. Bet labās ziņas ir tādas, ka mūsu treneriem jau ir rezerves plāns šo spēlētāju aizvietošanai. Margot vieta būs vieglāk, tāpēc, ka mēs tagad gaidām vēl 3 gadi, un tagad pēdējā ziņa, ka Glušak atgriežas tomēr Latvijā, un it kā mēs domājam, ka viņš nākošā ciklā spēlēs ar mums. Armandam Uščinam vieta pagaidām ir brīvi, un mums nav tāds stiprs vēl tāds spēlētāji kā Armands Uščins, un tā no otras puses būs labs iespējams pierādīt mūsiem jauniem spēlētājiem. Izlases sastāvā treneris cer redzēt ne tikai Jāni Glušaku, bet arī Uldi Lībergu, kurš nulle parakstīs līgumu ar Norvēģijas augstākās līgas komandu Drammen. Pasaules čempionāta atlases spēles sāksies jau šoruden, un zināms, ka mūsējiem pirmā spēle būs jāizved izbraukumā pret Bosnijas un Hercegovinas handbola izlasi. Un tagad par pirmo formulu, un izrādās, ka Marks Vebers pēc šīs sezonas pamet pirmo formulu un Red Bull komandu konkrēti par